Re, viss ēters ir te! Bet neapskaužamā situācijā nonākuši kādi daudzstāvu namu iedzīvotāji Liepājā. Nenokārtotu saistību dēļ pašvaldība pārņēmusi daudzdzīvokļu ēku savā valdījumā un likusi iedzīvotājiem to atstāt. Doma uzstāja, ka nams ir bīstams un ēkai pat atslēgts ūdens. Taču iedzīvotājiem nav kur iet un daudzi negrib palikt domas piedāvātajā pagaidu mājoklī. Šajā ēkā, kas pēc status joprojām ir jaunbūvē, pirms vairākiem gadiem uzņēmums Leņinam sāka tirgot dzīvojamās platības. Iedzīvotājs slēdz nodomu līgumus, deklarē dzīvesvietas, sāka veikt remontus, taču minētais uzņēmums šogad bankrotēja, tā arī nenokārtojot savas saistības. Pēc tam, kad Liepājas doma ēku pārņēma, iedzīvotājiem tika likts māju atbrīvot. Kā punkts uz i, Lēņu ielas 5. Nama iedzīvotāja pacietībai bijusi ūdens padeves atslēgšanas dzīvokļos, par ko dienu iepriekš uzzinājuši vienu no piestiprinātas zīmītes pie mājas ies durvīm. Taču iedzīvotāji norāda, ka ēkā dzīvo arī ģimenes ar maziem bērniem, tāpēc eksistence konkrētajā adresē paliekot aizvien sarežģītāk. Ūdens nebija atslēgts, nekustamā īpašuma pārvalde man atsūtīja video, kurā iepriekš aizsalušās roris ir pārsprāgušas un šodien ir plūdi. Un pēcpusdienā Liepājas ūdens speciālisti devās uz objektu un ūdeni atslēdz, protams. Domas pārstāvis uzstāja, ka Lēņielas 5 nams nedrīkst būt eksploatēts kā dzīvojamā māja, neatkarīgi no tā, kurš ir nama īpašnieks. Viņa prāt, visu šo laiku iedzīvotāji tur dzīvojuši patvaļīgi, taču mājas iemītnieki turpina pastāvēt uz savām tiesībām namā, atrasties vismaz tik ilgi, kamēr nebūs tiesas lēmums par pretējo. Jāatzīmē, ka pirms kāda laika doma bija izteikusi iniciatīvu piešķirt pagaidu mītnes iedzīvotājiem, taču Lēņielā 5 dzīvojošajiem tas nešķiet risinājums, jo viņi vēlas patstāvīgu dzīvesvietu, tomēr arī šis lūgums netika atbalstīts. Arī no nekustamā īpašuma man atnāca atbildi, kad viņi atsaka man dot dzīvokli. Sociālie man piedāvā 2 mēnešu variantu, bet kas ir 2 mēnešu variants? Nu, ko tālāk? Dzīvokļu piešķiršanas atteikums pēc Tīdenes stāstītāja ir pamatots uz faktiem, ka konkrētā kundze ir īrniece nevis īpašniece un otrkārt, neskatoties uz viņas maznodrošinātā statusu, sieviete esot darbspējīgā vecumā un tādos gadījumos pašvaldība nevarot palīdzēt ar patstāvīgas dzīvesvietas piešķiršanu. Vienīgais risinājums esot Lēņinam iedzīvotājiem pieņemt pagaidu mītņu piedāvājumu un paralēli risināt pārējos jautājumus caur tiesu, jo namā dzīvot esot bīstami. Ir konstatēti vadi, kas karājas pie sienas, tātad tā ir paaugstināta ugunsbīstamība. Ir apkusuši elektropārvades elementi. Es uzskatu, ka tur, zināmā mērā cietēja ir gan iedzīvotāji, gan doma, jo es uzskatu, ka doma nevar patvaļīgi ielikt tos iedzīvotājus, nevar prasīt vienkārši to māju atbrīvot. Cits jautājums ir, vai tur var vai nevar dzīvot, jo tā ēka nav nodota eksploatācijā. Nevar vienkārši palūkt cilvēks no turienes aiziet un ignorēt, neņemt vērā to, ka viņiem ir pirkuma līgumi. Patreiz turpinās komunikācijas ar domas pārstāvjiem un mājas iedzīvotājiem. Viņu advokāts Steinbaks TV Kurzemē pastāst, ka vērsies Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā ar prasību palīdzēt jautājumu risināšanā. Ministrija savas kompetences ietvaros esot izskatījis jautājumu par bezmantnieku mantu, savukārt par tiem jautājumiem, kas attiecas uz palīdzības sniegšanu un mājokļu kvalitāti un pieejamību, ministrija ziņos ekonomikas ministrijai. Pagaidām atbilžu nav. Arī Liepājas doma vēl nav lēmusi par savu tālāko rīcību. Iespējams, nākšoties pielietot radikālas metodes, jo māja esot bīstam iedzīvotājiem. Agnese Plan, Jānis Goldbergs, TV.